Re, viss ēters ir te! Un jaunas izklaides un zinātkāras iespējas arī citur Latvijā. Ventspilī durvis vēris jaunas zinātnes centrs. Tas aicina piedzīvot jaunāko dabas zinātņu, tehnoloģiju un inženierzinātņu pasaulē. Zinātnes un inovāciju centrā Vizijum ir vairāk nekā 80 eksponātu un simulatoru, kas ne tikai izklaidē, bet arī izglīto. Pirms tam šādi centri pētīti dažādās pasaules valstīs, lai Latvijas ekspozīcija būtu pilnvērtīga un izzinoša. Vizijum ēkas arhitektoniskais tēls ir saņēmis Latvijas būvniecības gada balvu, vēl pirms zinātnes centrs tika atklāts. Kādam šie ēka atgādina kāpu, kādam vilni, kādam skateparka rampu. Un pirmais Latvijā zinātnes un inovāciju centrs tāds arī ir, paredzēts visiem vecumiem un dažādām interesēm. Zinātnes un inovāciju centrs ir pārsteidzošs ne tikai no ārpuses, bet jau sperot pirmos soļus vestibilā, mēs sastopamies ar pasaules karti. Tā veidota no 600 tūkstošu murāno stikla mozaīkas gabaliņiem. Un šeit pašā centrā ir ierakta kapsula ar vēstījumu nākamajām paudzēm. Lai izvēlētos Ventspils zinātnes centra nosaukumu, tika veiktas vairākas iedzīvotāju aptaujas, jo nosaukumam vajadzēja noraksturot tās emocijas, ko sniegs ēkas apmeklējums. Komanda, kas strādāja pie vizijuma radīšanas 10 gadu, uzsver, ka šis nav tikai izklaides centrs. Pat tad, kad mana vecuma cilvēks bija tāds jauns, tā, kas te ir nebija, un jāmācas ir visu mūžu. Kas šobrīd notiek? Zemestrīce, kura nebija vēl nekad mūža nekur. Pirmo reizi to piedzīvojat? Jā, un es ceru pēdējo. Kā jums šeit patīk? Jā, ļoti interesanti, interaktīvi. Viss skaisti. Nu, viss forši. Tāda sajūta, ka ne Latvijā. Zinātnes centrā ir simulators 7 dažādām tehnoloģijām. Te ir dabas zinātnēm veltītas galerijas, piemēram, ir veselīgā dzīvesveida galerija, kurā varēs pārbaudīt savus spēkus airēšanā, riteņbraukšanā vai iemācīties braukt ar snowboardu dēli. Vizijum ir arī pavisam mazo pētnieku galerija. Mēs tikpat labi redzam arī to, ko tagad runā visa izglītības sistēma par STEM lomu, par to, ka jaunieši neizvēlas šīs tehnoloģijas mācīties, ka vajag viņus tomēr motivēt, mācīt, atbalstīt. Šī galvenā centra funkcija ir, lai iedvesmotu bērnus mācīties matemātiku, fiziku, ķīmiju, iedvesmoties kļūt kaut kad arī par zinātniekiem, izgudrotājiem. Zinātnes centrā būs iespēja nokļūt arī virtuālās realitātes pasaulē. Nobrauciens ar amerikāņu kalniņiem, izkļūšana no virtuālā labirinta un pat iespēja nokļūt uz vienu laukumu ar Latvijas hokeja izlasi. Mēs jau ten no 12. esam un es nezinu, cik mēs ilgi. Šī jau ir 4. stunda? Jā. Joprojām interesanti? Jā. Visas ekspozīcijas radītas ar dažādu Eiropas finanšu instrumentu un Norvēģijas grantu atbalstu. Vienam apmeklētājam šobrīd tiek paredzētas 4 stundas laika nākotnes tehnoloģijām, kuras veidotas tā, lai laika gaitā varētu mainīties, sekojot jaunākajiem pasaulē. Tuvākais zinātnes un inovāciju centrs līdz šim atradies Igaunijā, un arī kaimiņi lietuvieši iecerējuši savu centru izveidot visdrīzākajā laikā. Tas atradīsies Kaunijā, tāpēc jau pieteikta pieredzes apmaiņas vizīte Ventspilī. Un pēc visa piedzīvotā spēkus var atgūt uzkāpjot uz 30 metru augstās platformas, no kuras paveras panorāmas skats pār pilsētu. Gonda Pūrniece, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.